Man ir jauns telefons par 300 latiem. Tagad, lai kur es būtu, tramvajā, skolā vai parciņā, ar vienu kustību sūtu mailus, kačāju mūziku un fotografēju. Zaglim arī pietiek. Ar vienu kustību. Bez nopietnas vajadzības publiski nelieto dārgas lietas – telefonu un datoru. Dari virtuāli, domā reāli. Video sagatavoja Droši internets LV un Zelta zivtiņa.